Re, viss ēters ir te! Šodien visā pasaulē atzīmē insultu dienu, vēršot sabiedrības uzmanību uz saslimšanas riskiem. Tēma nemainīgi svarīga, tādēļ šorīt par to runāsim ar Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas neiroloģijas klīnikas vadītāju profesori Eviju Miglāni un arī slimnīcas insulta vienības neirologu Kristapu Jurjānu. Labrīt! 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 Pirms mēs pievērsīsimies konkrēti jūsu lauciņam un jūsu tēmai, protams, nu katru dienu mūs no jauna biedē COVID-19 statistika, līdz ar to ievadiņā varbūt jānoraksturojiet to situāciju kopumā jūsu slimnīcā un kā jūs teiktu, cik ļoti tas režīms, kādā ārsti šobrīd Stradiņos strādā atšķiras nu, no tādas normālas ierastās prakses. Diemžēl šīs te COVID apstākļi mūsu ikdienu arī izmaina. Un, protams, ka ir daudzas nodaļas, kuras tiek slēgtas, kuras tiek pārprofilētas par COVID nodaļām, bet ņemot vērā to, ka saslimstība ar insultu Latvijā tiešām ir augsta, mūsu nodaļa pašlaik ir ārpus tā visa nosacīta, protams, jo mums arī nāks saskarties ar šiem pacientiem, bet mūsu insultu vienība strādā ierastā režīmā, strādā pilnā apjomā, un mēs uzņemam visus pacientus, kuriem tas ir nepieciešams. Ja tieši tā jau COVID-19, protams, neatceļ citas saslimšanas, un tieši arī runa par insultu. Jūs sakāt nemainīgi augstā, kāda ir tā statistika un tendence, varbūt nu šogad, salīdzinot ar pagājušo gadu, tieši insultu pacientu saslimšanās, kāda aina ir iezīmējusies? Katrā ziņā, ja mēs runājam par insultu, tad tā aina diez ko nemainās pēdējos gados. Un joprojām insultu pacienti ir pietiekoši daudz. Gadā Latvijā kopumā slimnīcās nonāk nedaudz mazāk kā 7000 pacientu ar dažādiem insultu veidiem. Nu, jāsaka, ka pandēmijas apstākļos, diemžēl, rodas iespējas, ka cilvēki baidās saukt ātro palīdzību, baidās braukt uz slimnīcu dažādu iemeslu dēļ, baidās no nepamatotiem izsaukumiem un baidās no tā arī, ka stacionārā var inficēties ar šo te COVID-19 infekciju. Bet es gribu iedrošināt pacientus, lai tomēr viņi saukt ātro palīdzību un braukt uz slimnīcu, jo insultu var izārstēt tikai slimnīcā, insultu diagnosticēt, var tikai slimnīcā pielietot pareizo ārstēšanu, var tikai slimnīcā. Un paliekot mājās, cilvēks pats sev var kaitēt tādā apjomā, ka pat var iestāties nu, nāve neārstēšanas gadījumā. Mm-hmm. Kādas varbūt atgādniet vēlreiz, tad ir tās pazīmes, nu varbūt lai negluži atpazītu pats, ka tas ir insults, bet saprastu, ka šis ir tas brīdis, ka tā palīdzība ir jāsauc. Un ko darīt uzreiz tajā situācijā? No tipiskās insulta pazīmes parasti ir šķība un asimetriska seja, vienpusējs kustību traucējums vai zudums, varbūt jušanas traucējumi vienā ķermeņa pusē un runas traucējumi. Un ja parādās kāda no šīm te pazīmēm, tad nevajag gaidīt, ka tās pāries, jo insults lielākoties nesāp, un līdz ar to tad cilvēks varbūt domā, ka šie simptomi ātri mazināsies un viss pāries, bet īstenībā jau šī brīdī ja ir jāsauc neatliekamā palīdzība un pacientam jānonāk slimnīcā, jo katra minūte te varbūt no svara, kaut vai tāpēc, lai cilvēks pirmkārt izdzīvotu un lai viņš varbūt nepakļūtu par invalīdu. Ja, jo lai arī mēs ārstējam ļoti lielu skaitu pacientu, mēs tomēr no insulta ārstējam ar šī te neatliekamās ārstrēšanas metodēm, tā kā laicīgi. Mēs ārstējam apmēram 30% pacientus mūsu slimnīcā. Latvijas reģionos, diemžēl, šis skaits ir vēl mazāks. Tas ir lielākoties tādēļ, ka šie cilvēki neierodas laicīgi un līdz ar to nevar saņemt šo neatliekumu ārstēšanu. No tad varam arī runāt un jautāt jums par tiem riska faktoriem, kas varētu būt tie, lai vispār līdz insultam nu, nenonāktu dzīves laikā un tādā ikdienas režīmā. Kas varbūt būtu tā veselīgākā recepte no jums kā no ekspertiem? Nu, pirmkārt, katram cilvēkam ir jāzina savi riska faktori. Es neesmu pārliecināta, ka visi cilvēki to zina. Nu, kad par to būtu jāsāk uztraukties? Ja ir pēc 40 gadiem, tad tomēr ir jāsaprot, kāda riska faktora katram piemīt. Un tas ir augsts asins spiediens, ir viens no svarīgākajiem riska faktoriem. Otra lieta ir ļoti daudz lietu. Nu, ja mēs varētu tā rezumēt īsumā, tad otra lieta varbūt ir tiešām dzīvesveids, kam būtu jābūt pietiekoši sportiskam, lai katru dienu būtu kaut kādas fiziskas aktivitātes. Jāēd veselīgi, saprāta robežās, nepārspīlējot ar dzīvnieku valsts taukiem. Nu, tad dzīvesveids. Nu, un, protams, nesmēķēt, tas ir pamats.
Ir ļoti daudz riska faktoru, bet es domāju, ka šis nav tas brīdis, kad mēs varētu viņus visus izdiskutēt. Mm. Protams, jā. Jā, varbūt ieskicēt, jūs vecumu jau pieminējāt, vai tur ir kaut kādas tendences, kas mainās? Nu, man liekas, tādā klasiskā izpratnē visiem liekas, nu, insults tas attiecas uz veciem cilvēkiem. Kādā vecuma grupā tas tiešām jau ir aktuāli, vai tas varbūt kļūst, nezinu, pie mūsdienu dzīves veida aktuālāk agrāk šajā brīdī, jau vai tur kaut citu faktoru vēl ģenētika, kas lielu lomu spēlē? Nu, tā vecā paradīguma, ka insults ir vecu cilvēku slimība, nu, mēs to principā apgāžam katru gadu, jo tie pacienti arvien vairāk kļūst aizvien jaunāki. Un, protams, tur būtu ļoti daudz faktoru, kas to izrājas, un arī ir arī ģenētiski faktori un tādas noslietas uz to. Un, tā kā, šeit galvenais ir tas, ka, ja parādās kaut kādi simptomi, tad nav svarīgi, ka jums ir 20 gadi vai 30 gadi vai 70 gadi, ja tad, pēc palīdzības ir jāgriež uzreiz, ja nekādā gadījumā nedrīkst gaidīt. Jā, par savu veselību, protams, jāropējas visiem ikdienā. Nu, Stradiņas slimnīca noteikti šajās dienās arī lepojas ar kādu priecīgu ziņu. Vakar jau kolēģi dienas ziņās vēstīja par to, ka slimnīcas neiroloģijas klīnikai piešķirts certificēta centra status. Tātad pie mums insultu ārstē visa augstākajā līmenī, tāpat kā vairākās klīnikās Eiropā. Bet ko tas īsti prasīja vispār, lai šādu atzinību sasniegtu? Katrā ziņā pirmkārt tas prasīja izveidot algoritmus, pēc kuriem strādāt, lai mēs varētu tik tiešām pie katra, par katru pacientu teikt, jā, mēs ārstējam viņu saskaņā ar pēdējām aktuālajām vadlīnijām un tik tiešām izdarījām visu, lai šis pacients varētu atveseļoties. Tātad tas prasīja vispirms no mums daudzu gadu sagatavošanos, lai mēs vispār varētu pretendēt uz šī centra status. Un tad, ja tā tīri tehniski runā par to, ko tas prasīja, tad, protams, tie ir dokumenti, kas bija jāsagatavo, jāiesniedz, jo birokrātija ir visur arī šajā jomā, un mēs ar to veiksmīgi esam tikuši galā. Un jau vēl noslēgumā, protams, nedaudz atgriežoties pie COVID-19 tēmas, mēs visiem ārstiem to jautājumu un izmantot izdevību, ka jūs esat pie mums arī jums jautāsim, nu, vai jums ir kāds savs vēstījums tiem cilvēkiem, kas joprojām nav vakcinējušies, kas neredz COVID-19 kā draudu, ko gribētos ņem pateikt? Nu, pirmkārt, es gribu pateikt to, ka mūsu slimnīcā ar COVID-19 un insultu kombinācijā ir diezgan negatīva pieredze. Jo pagājušā gadā, kad nebija pieejama vakcinācija, diemžēl ļoti daudzi pacienti stacionārā nonāca ar vienlaicīgi ar insultu un COVID-19 infekciju. Un man jāsaka, ka šāda kombinācija ir ārkārtīgi nelabvēlīga. Un tik tiešām 40% pacientu, diemžēl, neizturēja šo slimību kombināciju. Līdz ar to es tik tiešām aicinātu pacientus vakcinēties, jo vakcinācija ir vienīgā iespēja nesaslimt fatāli ar šo slimību. Tātad vakcinācija neizslēdz to, ka jūs saslimsiet, bet iespēja saslimt ar ļoti smagu gaitu būtiski mazinās. Nu, kā mēs sakām jums paldies par šī rītas sarunu un lai veiksmīgs jums dienas turpinājums. Paldies. Paldies. Mēs šeit sarunājāmies ar Stradiņas slimnīcas neiroloģijas klīnikas vadītāju Eviju Miglānu un ar insultu vienības neirologu Kristapu.